Re, viss ēters ir te! Eleganti, atraktīvi, emocionāli. Tādi solās būt teātru tenori, veidojot īpašu koncerta programmu, kurā skanēs gan latviešu, gan pasaules mūzikas pērles. Teātru tenori Juris Jope, Kristiāns Kareļins un pie tausņiem Anatolijas Līpčakā arī koncerta īpašais viesis Andris Ēglis pie mums šorīt studijā. Labrīt, kungi! Labrīt! Labrīt! Atgādiniet vai izstāstiet tiem, kuri nezina tā jūsu satikšanās. Teātru satikšanās ar Andri. Cik sen tā ir? Kādas saknes tur vijas? Ļoti sen. Ļoti sen. Es tā sakot, akmens ir atripojis, vai ne, pie mums? Mums bija kolēģis arī no Liepājas, tā kā kolēģis aizgāja uz Daugavpilu. Viņš aizrapojas, atrapoja jauns vēsmas no Liepājas, un tā mēs esam satikušies ar izcilo Andri Ēgli. Kopš pagājušās nedēļas. No Andri, Andri, kā tad ir, pārfrāzējot, atripot šeit un iekļauties šajā kompānijā. Kompānijā? Jāsaka tā. Eleganti, eleganti. Es nevarēju visu laiku saprast, ar ko es esmu atšķiros no viņiem. Ar to, kas ka mēs tas... sarunājam nakt melnos smokingos. Tieši tā, jo man vienkārši melna smokinga nav. Un viņi to zināja. Jā, viņš ir priecīgs cilvēks, viņam nav nekas tumšs. Jā. Bet mēs pieņemam. Ļoti labi, ļoti mūsdienīgi pieņemt dažādību. Bet, starp citu, jā, nu, krāšņā programma priekšā noraksturojiet, kas skanēs, cik viegli jums pašiem to izpildīt šīs dziesmas un kāda tā kopējā noc vīsies cauri? Kopējā noc būtu tāda, ka mēs jau neesam tikai trīs, mēs esam vairāk. Vēl mums pievienosies arī Mārtiņš Brūveris. Aktieris ar briesmīgi labu falsetu un Emīls Hivelnieks. Arī dzied, dejo, operētas, operas, arī aktieris. Jā, arī pavadušā grupa. Mums ir Anatolijs Livčs klavieris, arī Uģis Krūskups sitamie instrumenti un Artūrs Kutepols ģitāra. Tā kā tas viss būs diezgan pilnesenīgi un repertuārā mums būs dažādas latviešu un ārzemi koveri mūsu interpretācijās. Skanēs tāds dziesmas kā Interbosuļu brīvdiena mūsu versijā mūsu kontekstā ielikt tāda kā Aišpura kalniem pāri. Akmeni. Ripuja akmeni? Bet tas aranžījā vai Andrim individuāli? Nē. Nu, kur, Andra covers. Kādreiz izpildītājs Andras Ēglis. Mēs iestumsim Andris Ripus. Un tad, jaunā daudzsološā Ripuja akmens Andra Ēgļa tagad covers. Jau. Tagad jau covers, jā. Jā. Tā. Un vēl daudz dažādas ārzemdziesmas, arī Lloyd Webera Amigus par Semprē latviskā versija un pārējais jau pēc garstāvokļa. Jā, koncerta tad Priekulē, Rīgā, Jaunavpilī, Suntažos, Trenčos un citur. Tas Marta sākumā, man kā tenoram, kurī dziedošam iespiedās prātā, tas briesmīgi labs falsets, tas tāds ļoti tāds mudinošs apmeklēčos. Falsets ir tā, viņš vai nu patīk vai nepatīk, bet ja kādam viņš ir, ja, tad nu... Visu cieņu. Mātiņam ir. Bet runājot par cieņu, gribētu apsveikt kādu cilvēku. Jā, šodien mūsu brīnišķīgajai aktrisei latviešu Tamārai Sabaļevai paliek 75 gadi. 85. 85. Viņa tik jauna izskatījās. Jā, brīnišķīgs apsveikums izdevās. Mūžam, mūžam jauna Tamāra Sabaļeva. Sveicien, nu tad ar dziesmu. Jā, ar dziesmu var sveikt, vai ne? Mēs izpildīsim Besame Mučo, skupstu man ir daudz, un kā zinām, šī dziesma ir daudz un dažādās versijās izpildāma un arī iztulkot gan igauņu, gan lietuviešu, gan ķīniešu valodā, gan poļu. Es zinu vēl daudz valodas. Bet ņemot vērā to, ka Kristiāns man bieži koncertos nes cauri, jo tikko es zaudēju modrību, tā viņš pamanās pa mani pajokot, es šodien vēlos izaicināt Kristiānu, un lai mēs bijām plānojuši šo dziesmu izpildīt spāņu un latviešu valodā, es vēlos, lai Kristiānu tu iejūties vēl kādā valodā. Un esmu sagatavojis, vai tu varētu mums savu pantiņu nodziedāt, piemēram, igauniski. Mēs esam gatavi es dzirdēt. Es mīlu Juri Jopi. Jā, es tevaru mīlu Kristiānu Kareļinu. Izēstājs pieņems lūdzu. Es domāju, ka šis izēstājs būs tāds, ka 8. Mārta koncerta biedrības namā. Juri, tu gaidīsi ar nepacietību. Lūdzu aizēst. Es būšu gatavs. Besame, besame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. No escupste, no escupste.
augsti mani. Gaid, kā būtu šoreiz mūsu pēdējā nāks. Noskūpsti, noskūpsti mani, jo man ir bail, ka viss beigsies, kā nepabeigsies tās. Vēlos, lai esi man līdzās, lai lūkojos tevi, lik tev pasmaidīt. Jo, mīļā, varbūt es būšu tik tālu, tik tālu, tik tālu jau rīt. Sūdle mind, sūdle paļo, just kui danāne ohtu oleg solnu. Sūdle mind, sūdle paļo, makar dan sin, katatatat sin, vīmā nekor. So, maestro! Nu, tā kā šodien arī ir šī lielā mīlnieku diena un dziesma ir par skūpstiem. Šajā laikā jau skūpstīties mums un tuvoties nav ļauts, tāpēc mūsu skūpsts Karīnai. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. Matar dan sin catadata, tan sin viva necord. Tutti! Yo man ir bail, ca vis peixias, ca ne papes. Nekas nebeigsies, viss turpināsies, viss turpināsies, arī Valentīndien turpinās. Paldies, tiekamies. Paldies.